motora rūkoņa, putekļu mākoņi, adrenalīns, kas liek traukties kalnā un līdzjutēju ovācijas gaisā. Tās ir ekstrēmās kalnā braukšanas sacīkstes, kas pirmoreiz notiek ērgļos. Mēs ziemā vienmēr esam arī gaiņā un tagad vasarā arī šeit, jo šitais, kas uzkurināsim. Pašam negribas braukt? Nē, jau ir. Ziemā brauksim ar kvadraciklu. Diena fantastiska, nelīst. Nu, kad nu vienkārši visi apstākļi radīti tam, lai vispār tāds pasākums te notiktu. Tā kā cepuri nošīts, kalns stāvēja tik ilgi neapdzīvots. Neviens nezināja, ko ar viņu iesākt. Atbrauc rekur jauni čaļi ar savām idejām. Un voilà. Tas notiek, kā cerams, ka viņi turpinās ar tādu pašu iedvesmu. Pirmajā sektorā ir labāk. Pirmais pasākums ērgļos. Kalns, ko savulaik bija cienījuši slēpotāji, ilgu laiku stāvējis kluss līdz pagājušā gada pavasarī, Juris Stradiņš, kurš atpazīstams ar ziemas autotraku gaiziņā, lēma par tā iegādi un attīstību. Jā, šeit laika gaitā izveidosies sporta kompleks vasaras un ziemas nodarbēm. Jā. Kā tas mums ir ieplānots, nu, tad, protams, ieguvēji būsim ne tikai mēs, bet gan ērgļi, gan viss Madonas novads un arī pārējiem. Sacensību trases garums ir 350 metri, tās vertikālais cēlums 62 metri, taču kalnā braucējus tas nebiedē. Liela daļa no sacensību dalībniekiem ir centušies iekarot arī gaiziņu ziemā. Ir forši, ka vasarā var atbraukt un atpūsties tāpat kā ziemā Golgātā. Es braukšu ar BMW 64 grupā. Ir adrenalīna trūkums un, nezinu, patīk viss, kas saistīts ar motosportu. Nu, interesē jau, kā teikt, liela ir vienmēr ar mašīnām bijis. Piedalās sacensībā dažreiz, nu, tā arī kalnā braucam. Un autotrakā ziemā piedalāmies arī. Kas ir tas interesantākais, kāpēc to gribas darīt? Nezinu, vienkārši, nu, kā teikt, arī bērnības tas viss, nu, kas saistījās ar mašīnām, ar visu, un tā ir aizgāja. Nu, protams, tas viss adrenalīns. Mēs esam 10 gadus to darījuši ziemā, sniegā, sasalumā, augstumā. Šobrīd ir vasara, karstums, putekļi, snieg vietā smilts. Sacensības tās pašas, kas vienmēr, kalnā skrienam uz laiku, daudz dažādas agregātu klases. Lai arī šoreiz dalībnieku skaits ir mazāks nekā ziemā gaiziņā, organizatori uz nākotnes perspektīvu skatās optimistiski. Azarts liels, cilvēku gribēšana izmēģināt šo šādu veidu to skriešanos kalnā ir. Mēģinam iekustināt to ilgadējo pasākumu vasaras versijā, tāpēc viņš ir saucās Autotraks Summer Edition, jā. Un Briežkalnā. Neteiksim tā, ka pirmās pankūkas sedag, jā, bet, nu, jebkura veida pasākums ir jāiekustina. Ja šī pirmā reize, un mums jau mēs redzam, ka tiešām cilvēkiem patiek un viss griežas, un es domāju, tā jau ir uzvara. Sandra Zariņa, Elvis Cēzars, RET TV. Saulēni vasarīga diena, kas piesātināta cilvēku smaidiem, mūzikas skaņām un īstenam dabas pieskārienam. Tie ir Melleņu svētki, kas jau tradicionāli ražas laikā šo karalisko ogu cienītājus saved Jaņkalnu saimniecībā Vestienas pagastā. Ogas ir garšīgas, laiks ir labs, mūzika fonā, tirdziņš. Nu, superīga vasaras diena. Vienmēr esmu gribējusi šeit atbraukt. Un tagad mēs ar meitenēm izsteigājam, lai saprastu, kā tad tā Mellene nonāk tai spainīti un veikalu plauktā. Tā kā tik svaigas Mellenes un tik daudz viņas pirmoreiz redz. Pirmoreiz šeit esmu, bet superīgi. Es noteikti gribējuši braukt arī turpmāk. Pabaudījāt arī koncertu programmu vai tikai pie odziņām? Mēs tur pasēdējām ānā, tur bija iespēja 5 minūtes pamasēt muguru un tad no malas paklausījāmies. Esmu šajā pasākumā jau trešo reizi. Katru reizi vienkārši sajūsmi nu patīk, esmu iepriecināta, prieks, ka cilvēki šādu pasākumu rīko tikai uz priekšu un atbalstu visu. Garšīgas ogas, izturību viņiem. Lasās ļoti ātri. Es ienācu ar vienu spaini, pēc tam vēl vienu spaini jau nopirku, jo sapratu, ko vajadzēs vēl. Garšīgi vai ne? Ļoti garšīgi. Gribat pagaršot?
Līdztekus Smēliņu svētkiem jau 4. gadu tiek organizēts arī pārgājiens Vestienas apkārtnē gar Kālezeru. Kā uzsver pārgājienu organizatori Sanita, kamēr vien būs šie svētki, būs arī pārgājiens, jo centrālais punkts visā maršrutā ir tieši Jāņkalni. Lieliska vieta, kur ražošana apvienot ar tā kā iespēju gan nodegustēt, gan nopirkt, gan paciemoties, gan tajā sezonā, kamēr ir tās ogas svaigās, gan arī visu cauru gadu, kad mēs to produkciju pērkam, degustējam, klausamies saimnieku stāstus, kā tas viss top un kā Lezera krastā. Nu, tāds brīnišķīgs galamērķis. Mēliņu svētki Jāņkalnos notiek jau 5. reizi. Savu laiku novada pašvaldības atbalstu, šoreiz pašu spēkiem. Šoreiz mēs gribam tādus mierīgākus, vairāk tādus dabas svētkus, jo tomēr mēs esam laukos un te ir jābauda miers un harmonija. Un līdz ar to, protams, arī turpinājām ogu lasīšanu. Bet šogad esam ļoti piesardzīgi ar pašlasīšanu. Šogad ogu mums ir mazāk, diemžēl. Pašlasīšanu praktiski neesam šogad veikuši dēļ tā. Un tikai šodien svētku laikā esam sataupījuši odziņas, lai arī tiem, kam ļoti gribās, lai var paši ieiet dārzā. Lai arī saimnieki uzsver, ka ļoti cer uz apmeklētāju sapratni, jo salīdzinoši mazās ražas dēļ pirms svētkiem pašlasītājiem nācies pat atteikt, svētku dienā Jāņkalnu laukos valdīja kārtīgs ogošanas prieks. Jo tev patīk ogas lasīt? Nav grūti? Ir grūti, bet garšīgi arī ir, vai ne? Vienkārši patīk tā tradīcija. Mēs vispār ģimenē lasam ogas. Šeit ir arī vēl pasākums un tā tālāk, un tad vienkārši tā gribās. Izbaudīt tādu svētdienu, savādāku svētdienu. Pilnas rokas, pilnas spainis. Es ceru, ka pilna laime. Spainis ir pilns, un tā vajag pilnu vēderu pielikt, un tā var braukt mājās. Patīk, tikai trauks var arī lielāks. Lielāks paini gribējās? Nu, bet, protams. Man dārzs arī mājās. Piec krūmi ir iestādīti arī tāds smuki. Pašu audzētus veselīgus stādus var iegādāties arī Jāņkalnos. Lai arī izvēloties kvalitatīvu stādu materiālu raža solās būt laba, saimnieki stāsta, ka ikdienas darbs tomēr prasa gana daudz pūļu. Mēlinis tomēr prasa gan lielu uzmanību, gan laistīšana, gan dārza kopšana, gan arī paša krūma veidošana. Kā šobrīd pie mums ir gana sausa, arī jālaista diezgan spēcīgi. Taču mēs ļoti, ļoti cītīgi to visu darām un esam ar pozitīvu skatu uz nākotni. Līdz ar avenēm, cidonijām, rabarberiem un citām kultūrām, mēlenes Jāņkalnos tiek audzētas 10 hektāru platībā. Lai ir ekonomiskā situācija pašreiz nav viegla, Jāņkalni ir apņēmības pilni nepadoties. Jūtam, ka situācija mainās gan valstī, gan arī pie mums. Jādomā vairāk par finansēm, ko mēs varam atļauties, ko nē. Un tas ir ļoti skumīgi, jo mums bija lieli, lieli plāni nākotnē, bet šobrīd mums ir mazliet jāierāmējas tādā rāmītī, lai izdzīvotu ziemu. Bet lai arī kā mums ies, dārzus mēs paplašinām. Šobrīd mums jau mūsu 10 hektāri aug un ražo. Arī stādaudzētava vēl aizvien ir. Varbūt esam mazāk skaitā darbinieki, bet darbus turpinam. Varbūt daži darbi drusku lēnāk iet, bet faktiski izdarām visu. Jā, paslikti ir tas, ka raža tomēr ir mazāka šogad, kas ir gan pavasara augstums, gan pagājušā rudens pārāk ātri iestāšanās. Šogad mums pirmo gadu kaitēklis patraucēja ražas lielumu. Un ceram, ka nākošu gadu būs tā kā labāk. Jāņkalnu saimniecības stāsts aizsācies pirms 30 gadiem un nu jau mērāms trešajā paaudzē. Jāņkalni. Mans, kā teikt, dzīves sapnis un sapņu piepildījums. Kurš ir pārsniegts, tas sapnis ir nu, daudzkārtīgi, jo nekad nedomāju, ka šeit tāda pasākuma te varētu kādreiz notikt. Bet sākāt jūs? Sāka, jā, pieticīgi ar 100 krūmiņiem, ko iestādīju. Tiesa pirms mēliņa audzēšanas saimnieks izmēģinājis roku arī citās nodarbēs. Kad bija tie juku laiki tur ar kooperatīviem, vai ne? Manā uztverē biznesa tas jau bija tās nu, diezgan vienkārša lieta. Strādāju tur tāpat ar arī kliņģeras cepu un visu kaut ko tādu. Nu, tas jau ir tā normāli. Nu, bet, kad aizgāja tā ritīgi nopietni, tad sapratu, ka tas nav pa jokam. Kā tur kolhoz laikos vienu gotiņu turēt vai vienu bišu saimīt vai kaut ko tādu. Tas jau ir pavisam kaut kas cits, citi mērogi un citi apjomi. Bet, nu, iesāka tā ar tām melenēm. Pirms tam vēl drusku ar mēģinēm mārutkiem, māsniecības augiem. Bet, nu, kad atradās melene, tā bija mana oga. Mēs abi sadraudzējāmies. Vislielākais prieks, ka bērni turpina. Tas ir viss fantastiskākais. Piektā meleņu svētdiena Jāņkalnos ir aizvadīta. Ar sirsnību, pārliecinoties, ka vietā, kur saimnieko zinoši, darbīgi un ģimeniski cilvēki, prot dzīvot savam priekam un radīt svētkus arī citiem. Sandra Zariņa, Aleksandrs Ezeriņš, RET TV.